Februāra beigās, 24. februārī, notiks Nacionālās trīspusējās sadarbības padomes sēde, kurā Latvijas Brīvo arodbiedrību savienība pārnās arodbiedrību priekšlikumus šā gada budžeta projektam. Par tiem vairāk šorīt jautāsim Latvijas Brīvo arodbiedrību savienības priekšsēdētājam Egilam Baldzēnam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, nu tagad, kad tiešām ir zināms, ka Nacionālās trīspusējās padomes sēde patiešām notiks, ar kādu vīziju, ar kādu pārliecību, ar kādiem, nu teiksim, priekšlikumiem kontekstā ar valsts budžetu Brīvo arodbiedrību savienību, tad dosies uz šīm sarunām? Vispirms mēs runāsim par jautājumiem, kas skar visu sabiedrību. Mēs runāsim par to, kā veicās ar pedagogu, mediķu, darba samaksas pieaugumu, jo mēs zinām iekšlietu sistēmā šī samaksas pieaugums ir. Šobrīd tas nav nodrošināts. Mums palika parāds, ko mēs nepaveicām, tāpēc, ka darba devēja visu laiku gribēja mazliet piebremzēt minimālās algas kāpumu, bet mēs nepacēlām neapliekamo minimumu. Latvijas Brīvo arodbiedrības savienība trīs reizes mēģināja sasaukt pēc sēdi NTSP, bet pirms vēlēšanām tas mums neizdevās, pēc vēlēšanām mums tas tika atlikts uz budžetu. Un tāpēc neapliekamais minimums visdrīzākais jau tad celsies nākamajā gadā. Bet ja mēs paskatāmies par pedagogiem, tad šī gadījumā ir ārkārtīgi svarīgi, lai pedagogi nenokļūtu tādā ķilnieku lomā, ka ja, piemēram, pašvaldības neoptimizē skolu tīklu, tad darba samaksas pieauguma nav. Šī situācija ir pilnīgi pretrunā tam, ko mēs kopā ar valdības partijām ļoti rūpīgi vienojāmies pirms saimes vēlēšanām. Par pedagogiem es jūs pārtraušu gan nu, vismaz tā ziņas, kas ir publiskajā telpā pieejamas, tad diezgan cerīgas par tām sarunām, kas pagājušajā nedēļā notika. Vienīgais, par ko palika tā kā neizpratni, ir par augstskolu pedagogu atalgojumu. Jā, redziet, bet tā problēma ir tāda, ka tik tiešām ir tādi nosacījumi, ja, piemēram, pašvaldības neīstenos, tad var nenonākt līdz pedagogiem darba samaksas pieaugums, ja nav šī optimizācija skolu tīklā. Un tas ir tas, kas nebija mums paredzēt šajā streika sarunās, jo arī arodbiedrības no savas puses nevar piespiet pašvaldības runāt, tur vajadzētu vienoties pašām pašvaldībām kopā ar valsti par to visu modeli, kas ir jādara. Kā jārīkojas, un šī nosacījuma neder. Par augstskolām, ja mēs sakām, tur tiešām nauda tika izdalīta, bet izrādījās, ka tā nauda vismaz daļēji sakrīt ar jau citām vajadzībām izdalīto naudu, ar zinātnes vajadzībām. Un zinātne nav tikai pedagoģija un nodarbības ar studentiem. Un, nu, skaidrs, ka tur vēl ir daudz risinājumu jautājumu. Bet atalgojuma jautājumas, tur jau tur var tā sākotnējā fāze, vismaz šobrīd, kad ir jauna ministra, liekas tā, nu, arī tāda cerīgākie. Es domāju, ka situācija cerīgāka. Mēs, protams, uz savām tiesībām un prasībām uzstāsim, mēģināsim kaut ko uzlabot. Un tāpat kā mediķiem, piemēram, mēs uzskatām, ka šobrīd paslīd šī nu, teiksim, finansējuma daļa zem 4%, lai arī pēdējās divas iepriekšējās saimes stingri nolēma, ka jābūt vismaz 4% no iekšzemes koprodukta. Šobrīd tas paslīd ir līdz 3,95. Un no mana viedokļa, gan Līgai Mendelsonai, gan arī attiecīgi, Izglītības ministrijai varētu nākt talkā, ja mēs uzmanīgi paskatītos, kā varētu darīt, jo mēs esam pagājušā gadā divus iekšzemes koproduktus uzlabojuši no sākotnējā budžeta uzmetuma līdz otram budžeta uzmetumam. Nu, tas ir budžeta gadā deficīts, ja? Bet 1% ir 425 miljoni. Ja mēs šādu summu esam iekonomējuši, mēs noteikti varējām atrast papildus līdzekļus kaut nedaudz vēl veselībai, kaut nedaudz vēl izglītībai. Tā kā es domāju, ka par to vēl diskusija var būt arī Saeimā un arī ministra kabinetā, bet nu, mēs ceram uz sapratni par to, ka šīs prioritātes arī ir augsts. Citādāk mums iznāk, ka mēs negribam dzīvot uz parādi, ka mēs absolūti piekrītam, bet tai pašā laikā tā ir galvenā prioritāte sanāk. Jā. Un mums arī cits prioritātes. Protams, un viena no tām, kas ir izskanējusi šie priekšlikumi par, nu, piemēram, arodbiedrību biedru naudas iekļaušanu iedzīvotāju ienākumu nodokļu attaisnotajos izdevumos. Kā jūs teikt kopumā, cik šobrīd aktīva, teiksim, ir pilsoniskā līdzdalība sabiedrībai dažādās arodbiedrībās, un ja kas šāds tiktu atbalstīts, vai tas mainītu un aicinātu daudz vairāk cilvēks iesaistīties šādās arodbiedrībās, un kā vispār šis dialogs sociālais
ar, nu, piemēram, ar valdību? Un kā ar valdību sumāri sociālais dialogs ir kvalitatīvs. Vienīgais, kas mums traucē, visi šie ārkārtējie notikumi. Tas mums ir godīgi jāatzīst. Gan Covid laikā, gan arī šobrīd ar visām šīm energo krīzēm, ar visām šīm inflācijām. Nu, tas, protams, ir tas galvenais, kas ir mūsu, teiksim, traucēklis. Tai pašā laikā mēs no savas puses savas prasības izvirzam un daļu no šīm prasībām valdība ņem vērā. Bet mēs vēlētos vairāk tomēr uzsvērt to, kad Nacionālā trīspusējā sadarbības padomē būtu vēlams notikt, kā arī arotbiedrība piedāvāja pirms šīs ministra kabineta sēdes. Bet šoreiz mums uzteica nevis valdība, bet darba devēja teica, ka to jau mēs varam izrunāt finansu ministrijā, tajā apakšpadomē, kas ir trīspusējā sadarbības apakšpadomē. Tad jūs šobrīd metat akmentiņu darba devēju uzņēmēju pusē? Daļēji, jo mēs šo savus priekšlikumus jau bijām devuši arī šajās sēdēs, kas tur bija finansu ministrijā un izdiskutējuši, tā kā bija nepieciešams augstāks līmenis. Bet es gribētu pateikt tā, kad to, ko jūs uzdevāt jautājumu, tātad, ja ir augstāka sabiedrības līdzdalība, ja cilvēki ir motivētāk būt tātad, nevalstiskās organizācijās, tai skaitā arotbiedrībās, darba devēja organizācijās, tad ir daudz labāks sociālais dialogs, pilsoniskais dialogs. Rezultātā mēs iegūstam visi, jo no tā, kad cilvēki, teiksim, labāk pārstāv savas intereses un viņus var apzināt un skaidri pateikt citām iedzīvotāju grupām, mēs varam nonākt pie labākiem līdzsvaru risinājumiem. Nu, ko, skaidrs, ka tajā brīdī, kad ir nevis vienkārši divpusējs dialogs, bet saruna, kur jau trīs puses iesaistās, tai saruna meistarība ir jābūt vēl noteikti arī filigrānākai, lai katrs panāktu to, kas ir viņa interesēs. Lai sekmīgas sarunas 24. februārī, un mēs turpinām sekot tam līdzi. Paldies lieli. Paldies šorīt par sarunu Latvijas brīvo arotbiedrības savienības priekšsēdētājs Egils Baldzēns šorīt pie mums rīt.